Labvakar visiem! Šodien es esmu dzimtas mājvietā. Iknedēļas raidījumā par Latvijas dzimtas mājvietām. Gribēju pateikt, ka 15. martā Latvijas ministru kabinets pieņēma šo rīkojumu numuru 103, ar ko noteica ierobežojums, kas ir saistīti ar COVID-19. Šī ierobežojuma skar cilvēktiesību un pamatbrīvību konvencijas 8., 11. un vēl dažus pants. 11. pants ir pulcēšanās un saiešanas brīvības ierobežošana. Tā kā šis COVID-19 visur lielākajā daļā ir pierādījis, ka viņš nav bīstamāks par gripu, bet viņš tomēr ietekmē dzīvi daudz nopietnāk šī ierobežojuma, ietekmē dzīvi, ietekmē iespēju strādāt, tad es tāpat kā citi uzskatu, ka 1. maijā, 11:00, ievērojot drošības pasākumus, es došos pie brīvības pieminekļa, lai paustu atbalstu tiem, kas ir, kam nav vairs darba un kuri gaida, kad šie ierobežojumi tiks atcelti. Latvija iesniedza šo konvencijas pantu tā kā apstādināšanai saskaņā šīs konvencijas 15. pantu. Bet vienmēr arī šī konvencija paredz, ka katrs indivīds šos ierobežojumus var apstrīdēt. Kad Eiropas cilvēktiesību tiesā tiek izvērtēts, vai šie ierobežojumi ir bijuši attaisnojami. Un ja kāds uzskata, ka šī ierobežojuma aizskar viņa cilvēktiesības un pamatbrīvības, katram ir iespēja iesniegt Eiropas cilvēktiesību tiesā prasību, lai izvērtē, vai šie ierobežojumi bija atbilstoši. Tātad ļoti daudz ir zaudējuši darbu, ļoti daudz biznesi ir iznīkuši, un, protams, kad arī mani ir skāris šie noteikumi un šie ierobežojumi. Un tāpēc es pievienojos visiem, kuri uzskata, kad ievērojot drošības pasākumus, var atsākt strādāt, un šie ierobežojumi nav nepieciešami, jo tomēr mēs visi esam saprātīgi cilvēki, un mēs arī esam pie pilnas veselības, tie, kas ir vēl pietiekoši jauni, kas nav riska grupā un kas nav sevi kaut kādā veidā noveduši līdz tādam stāvoklim, kad viņam ir īpaši jāsargājās un kad viņam ir jāizolējās no sabiedrības. Ja viņš tik tiešām ir visu laiku vedis dzīvesveidu, kas grauj veselību, tad, protams, kad ir jāsargājās no sabiedrības, bet lielākā sabiedrības daļa tomēr varētu normāli dzīvot un normāli strādāt. Tā kā nākošā mūsu tikšanās būs 1. maijā, 11. no brīvības pieminekļa. Paldies visiem!